Rīgas pilī šodien viņi bija 40 no tiem 138, kur nobalsoja par Latvijas neatkarības atjaunošanu. Un gloži kā toreiz, tā arī šodien savstarpējās sarunās izskanēja, ka viens no mūsu galvenajiem uzdevumiem ir valsts drošības stiprināšana. Izdarīt maksimālo, lai valsts drošība, valsts neatkarība tiktu sargāta faktiski ikdienā. Vērtējot notikumus pie Krievijas vēstniecības Rīgā, kur vakar pulcējās Krievijas pilsoņi, lai nobalsot tās sauktajās vēlēšanās, viedoklis, vai šie cilvēki varētu kļūt lojāli Latvijas valstī, katram ir savs. Šis skaits bija ļoti niecīgs. Tātad tie 98%, kuri neatnāca, tie nobijās, tie ir ierāvušies sevi, tie baidījās sevi parādīt un baidījās parādīt savu attieksmi. Es domāju, tas ir tas pats galvenais. Mani kas uztrauc jaunieši. Vecie, nu lai viņi balso, pa ko viņi grib, viņi vienalga. Es ceru, drīz no šīs zemes pazudīs ar savu Putina sirdī. Lūgu, bet valsts drošības dienas tam gan būtu ko darīt. Šos cilvēkus pētīt, kāds ir viņu ģimenes saites, kāds ir bijušo kolēģu, draugu, kaimiņu. Tiešām te parādījās tāds iespēja, kā nekad man šķiet atmaskot tos, kas ir pret Latvijas neatkarību. Ar ziediem viņi neies sagaidīt pretinieku, bet to, ka viņi varētu būt zaļvēdīgie cilvēciņi, tas gan man tā šķiet. Ko mēs esam lietas labāk darījuši? Manuprāt, līdz šim tas tā ir palicis novārtā. Mēs uz daudzām lietām skatāmies pārāk demokrātiski un liberāli. Ir lietas, kas saistās ar valsts drošību un līdzīgām lietām, ir jāņem daudz nopietnāk. Galu galā Latvija mums ir viena, un mēs, šie valsts pilsoņi, esam atbildīgi par to, kāda būs mūsu valsts un cik mēs droši un pārējie mūsu līdzcilvēki šai valstī jutīsies. Bijuši augstākās padomas deputāti atzīst, ka mainoties paaudzēm, mainās arī cilvēku uzskatu. Tāpat liela nozīme ir tam, kādu vēstījumu nonāk mūsu informatīvajā telpā. Latvijas televīzija.